Sveicināti televīzijas skatītāji, klāt pēdējie šīs nedēļas TV Kurzemziņu raidījums, un tajā stāstīsim par šādām tēmām. Latvijā augsts putnu gripas risks. Izstāde, kur mācīties tālāk, pulcē 30 izglītības iestādes. Kultūras balvu 2019 iegūst opera Suitu sāga. Pārtikas un veterinārais dienests informē, ka Latvijai arvien straujāk tuvojas putnu gripa. Infekcija jau esot izplatījusies Polijā, tāpēc tagad valstī tiek pārbaudītas māju putnu novietnes. Nedēļas laikā tika apsekots vairāk nekā 500 saimniecības, no kurām 15% tika konstatētas dažādas nepilnības. Tāpat jau no 7. Februāra dienests noteicis, ka visus māju putnus nepieciešams turēt slēgtās telpās. Pārtikas un veterinārā dienesta pārstāvis stāsta, ka šobrīd visā Eiropā notiek gājputnu migrācija, kas arī rada lielākos draudus tam, ka infekcija nonāks arī līdz Latvijai. Jau vairākas nedēļas mājputnu turētāji un putnu kopības uzņēmumi tiek aicināti ievērot visus ministru kabineta biodrošības noteikumus. Proti turēt mājputnus slēgtās telpās, aizliegt nepiederošām personām piekļūt šīm vietām, kā arī nepieļaut, ka barībai tiek klāt sauveļas putni. Ja atbildīgās institūcijas pārstāvi konstatēs pārkāpumus, tad putnu saimniekiem draud ne tikai brīdinājums, bet arī naudas sods. Šobrīd inspektoriem ir rīkojums pārbaudīt visas putnu novietnes, ir īpaši tās, kas ir 10 km radiusā lielajām putnu novietnēm. Un inspektori pirmoreiz konstatējot neatbilstības, protams, mutiski brīdina, bet tuvākajā laikā brauc un pārbauda, vai šie noteikumi tiek ievēroti. Ja netiek, tad ir sods? Ja netiek ievērot, tad var piemērot administratīvā pārkāpuma sodu. Tas ir no brīdinājuma līdz 350 eiro pirmoreiz un atkārtotā gadījumā, protams, dubultā. Latvijā kopumā reģistrētas ap 4000 mājputnu saimniecības un vairāk nekā 5,5 miljonu mājputnu. Ministru kabineta noteikums ievēro arī kāda Grobiņas novada iedzīvotāja, kuras paspārnē atrodas 20 vistas. Sieviete gan stāsta, ka neticot gripas uzliesmojumam Latvijā, ņemot vērā, ka infekcijas epidēmija Eiropā esot tik gadu, bet līdz mums tā neatnākot. Ja būšot lēms, tad nekādi biodrošības noteikumi nepalīdzēs. Es domāju, te ielīdīs pelīte, te ielīdīs putniņš, te ienāks kaķītis, un ja viņi būs, nu, es domāju, nu, īstenībā izsārgāties, es neredzu, kā varētu izsārgāties no viņš, ne, ja viņi nāks, tā viņi būs, bet patreiz man liekas, ka nē, ka pa daudz. Ja kādā no saimniecībām tiktu konstatēta putnu gripa, tuvumā esošās novietnes ciestu zaudējumus, jo karantīnas zonā vairākas nedēļas būtu apturēta dzīvu putnu, to olu, gaļas un gaļas produktu realizācija, kā arī valsts līmenī tiktu noteikti eksporta ierobežojumi. Pārtikas un veterinārais dienas aicina iedzīvotājus būt uzmanīgiem. Ja novērojam mājputnu bojājai vai putnu gripas pazīmes, zvanīt uz uzticības tālruni 267-027-402 Anna Jakštaigars, Breķis TV Kurzeme. Jau aptuveni gadus ielā Liepājas ūdens padošanas vietā Alsungas ielā darbojas saules baterijas un kopš septembra šīs iekārtas ir uzstādīts arī teritorijā pie notekūdeņa attīrīšanas iekārtām. Alsungas ielā šajā laikā ir saražots aptuveni 80 MW/h enerģijas, kas veido aptuveni 25% elektroenerģijas ietaupījumu. Tiek plānots, ka šo iekārtu uzstādīšana varētu atmaksāties aptuveni 10 gadu laikā. Vai līdz ar to vienā brīdī iedzīvotājiem varētu mazliet zemāk maks būt par ūdeni? To šobrīd ir grūti spriest, nu, zinot, ka vispārējais izmaksas vienalga tomēr kāpi, nu, tas varētu būt tā, ka viņš varētu nobalansēt un nelikt celt to tarifu dēļ tā, ka mēs varam mēģināt zaļāk saražot un lētākies priekš sevs elektrību. Bet par to, ka varētu lētāk palikt, to šobrīd ir grūti spriest. Ja arī mums ir jāļauj tai saules enerģijai pastrādāt stacijām, jo tur jau baigi būtiski ir tas, kad tā saule ir atkarīgs principā, kāda vispār ir vasara, un tas ir vasaras periods, tas nav viss gads. Šobrīd tā saules stacija ļoti minimāli ražo. Šonedēļ Liepājas Latviešu biedrības namā notika izstāde, kur mācīties tālāk. Vispār izglītojošo un profesionālo izglītības iestāžu audzēkņi iepazinās ar vairāk nekā 20 Latvijas un ārzemju augstskolām, kā arī saņēma individuālas karjeras konsultācijas. Paši skolēni atzīst, ka šādi pasākumi esot ļoti noderīgi izvēloties nākotnes profesiju.
Ekonomikas ministrijas pārstāvi programmas ēnu diena ietvaros secinājuši, ka Latvijā līdz pat 2035. Gadam vispieprasītākās būs IT un citas inženierzinātnes profesijas, kā arī visas tās specialitātes, kas saistītas ar dabu. Protams, trūkst arī vairāku citu nozaru profesionāļi. Lai motivētu skolēns izvēlēties sev interesējošo un darba tirgu pieprasīto profesiju, Liepājā jau trešo gadu pēc kārtas tiek organizēta izstāde, kur mācīties tālāk, kurā piedalījās aptuveni 30 izglītības iestādes, kas iepazīstināja audzēkņus ar vairākām studiju programmām. Pasākumu laikā jauniešiem bija iespēja uzdot sev interesējušos jautājumus, kas atvieglotu izvēlēties nākotnes profesiju un studiju vietu. Ja mēs to teikt, ka tas ir pēc stundām, kā dažreiz mums pārmet varbūt pēc stundu laikā, es nezinu, kāda būtu atsaucība, jo... bet tā kā tas ir iestrādāts stundu plānā un skolē nāk ar audzinātājiem, tad atsaucība ir liela. Skolotājiem arī līdzi ir darba lapas, kurās jaunieši ir spiest uzdot tos jautājumus, spiest padomāt, un šis ir tas brīdis, kad, ja arī viņš varbūt nemācās 12. Klasē, jo tai vecumā jau laikam būtu jāzina, daudz maz, kur studēs, un tad tur tāds nianses var uzzināt, bet tiem jaunākajiem, tiem būtu tā, tas brīdis, kad sāk domāt. Vairāk jaunieši nezin, kur iet, un priekš mums ir laba tā iespēja tomēr atrast tālāko izglītības iestādi. Kaut kādas iespējas, kur mācīties, vēl kaut kādas universitātes Latvijā, cik maksā, kur dzīvot, tā tālāk. Izstādē aptaujāto izglītības iestāžu pārstāvi atzīst, kā ar katru gadu pieauga audzēkņu skaits, kuri vēlas nākotnē iegūt augstāko izglītību un turpmāk apgūt dažāda veida valstī pieprasītu samatus. Savukārt, piedaloties šādās izstādes, pašām izglītības iestādēm veidojās konkurence. Šī diena ir ļoti noderīga, jo skolnieki, potenciālie studenti, viņi var nākt un izvēlēties savu nākošo studiju vietu. Priekš viņiem šis gads ir īpaši veiksmīgs, jo šeit ir ļoti daudz izglītības iestādes, iepriekšējos gads nekad tik daudz nebija, bet priekš izglītības iestāžu pārstāvjiem tas varbūt ir drusku sliktāk, jo ir daudz konkurentu. Skolēni var iepazīties ar skolu piedāvājumu, ja, tad ir sevišķi pamatskolnieki, kas domā, kur tālāk turpināt mācības vidus skolā vai profizglītībā, tad viņi var redzēt un pārliecināties, vai piedāvājums jau apmierina viņa iepriekšējās zināšanas, ja informācija par to, vai tomēr ieraudzīt varbūt kaut ko jaunu, par ko viņi vēl nebija aizdomājušies līdz šim. Ekonomikas ministrijas pārstāvi atzīst, ka mūsdienās jaunieši arvien vairāk tendēti iegūt augstāko izglītību, tāpēc viņiem esot nepieciešams nodrošināt konkurētspējīgu diplomu un zināšanas. Anna Jakštaigars, Breč TV, Kurzemē. Ceturtdiena notika Liepājas kultūras balvas 2019 pasniegšanas ceremonija. Galvenos uzvaras laurus tajā plūs Liepājas simfoniskais orķestris par operu Suitu sāga. Kopumā pasākumā tika pasniegts 10 balvas. Kā TV Kurzemē atzina kultūras balvas vērtēšanas komisijas vadītājs Attis Deksnis, laureāti tika izvēlēti spraigu diskusiju rezultātā. Liepājas kultūras balva tika pasniegta jau 9. Gadu. Šoreiz bija saņemta 48 pieteikumu mākslas, literatūras, mūzikas, teātru un citās nozarēs. 10 spilgtākie kultūras notikumi un personības saņēma mākslinieka Roberta Mežaiņa sagatavotās statuetes – Liepas lapu, kas simbolizē kultūras sintēzi. Taču, kā akcentē Liepājas kultūras pārvaldes vadītājs Jūris Jirgens, balva dod arī zinām motivāciju katru gadu organizēt arvien kvalitatīvi augstvērtīgākus kultūras pasākumus. Kultūras pārvaldes viens no tādiem uzdevumiem ir arī veicināt tieši izcilību jebkurā jomā mūzikā, mākslā. Šī balva tieši šo funkciju arī lieliski veic. Zem katra no šiem uzvārdiem vai kolektīvu var likt kvalitātes zīmi, ka viņi šo darbu pagājušo gadu izdarīja izcili. Galveno kultūras gada balvu 2019 šogad piešķīra Liepājas simfoniskajam orķestrim par operas tradīciju atjaunošanu Liepājā, inicējot un realizējot latviešu orģinālu operas Suitu sāga iestudējumu, ko uzved komponists Rihards Dubra. Papildā balvojumiem 4200 eiro lielo naudas balvu fondu Liepājas kultūras balvas 2019 žūrijas komisija lēma sadalīt trīs laureātu starpā, to piešķirot Ilzei Valcei par Kurzemes dziesmas svētku, Es esmu dzīvību organizēšanu, Rasei Bugaviču TPC par radošu augstvērtīgu romānu Puiku, kurš redzēja tumsā, un Inesei Kučinskai par izcilu Ričards III. Lomas atveidojumu Liepājas teātri iestudējumā Šekspīrs. Kā informē kultūras balvas vērtēšanas komisijas vadītājs Attis Deksnis, pieteikto pretendentu izvēle nemaz nesot bijusi tik viegla. Bija pietiekoši plašs šis klāsts, no kuriem izvēlēties un vērtēt.
taču es domāju, ka mēs pietiekoši veiksmīgi esam vienojušies par tiem desmit viscienījamākajiem, kuri šajā gadā ir cienīgi arī saņemt šo kultūras balvu. Protams, taisnība dzimst diskusijās. Bija jautājumi, kuros mums vajadzēja izdiskutēt, vienoties, taču kopumā pie kopēja viedokļa nonācām. Jā. Apbalvošanas ceremonijas laikā skatūs kāp ne tikai balvas pasniedzēji un tās saņēmēji, bet arī ar muzikāliem priekšnesumiem uzstājās šova X-faktors finālista Diāna Paško, Tautas deju kolektīvs Banga, kā arī koris Reverberācija parādot, kā mūsdienu dziesmas apvienot ar latviešu tautas dejām un kora dziedājumu. Līva Miezēgars, Brečs TV, Kurzeme. Šodien Liepājas muzejā atklāta mākslinieka Vlada Kuļakova gleznu izstāde Litotā. Piedāvātajā kolekcijā skatāmi gan nesen tapuši, gan arī darbi no kolekcionāra un mecenāta Raivija Zabja privātkolekcijas. Vlada Kuļakova gleznes esot emocionālas, psiholoģiskas un nereti spontānas. Mākslinieks pēdējā laikā pievērsies abstraktā ekspresionisma virzienam. Savukārt izstādes nosaukums Litota esot literatūras zinātnes iedziens, kas paužot īpašību jeb nozīmes samazinājumu. Šonadēļ 80 gadu jubilēju svin Liepājas teātra bijušais direktors, aktieris un balvas par mūžu ieguldījumu teātra mākslā ieguvējs Jānis Dreiblats, jeb kā viņu sauc tuvinieki Jēnis. Pēdējo lomu aktieris spēlēja pirms 3 gadiem izrādē Vecās dāmas vizīti, un tad devies pelnītā atpūtā. Lielāko daļu no savas dzīves Dreiblata kungs pavadīs tieši Liepājas teātrī, tāpēc tā darbinieki sveic bijušo kolēģi ar svinīgām uzrunām un dziesmām. Tas šonadēļ ziņās arī visu, lai jums jauka nedēļas nogale, un pie TV ekrāniem tiekamies atkal jaunadēļ uzredzēšanos.